otrajā maiņā. Nu, iepriekšējo reizi redzējām, ļoti ātri izdevās. Reāli, ha! Šoreiz vēl ātrāk! 8 sekundes šķiet pagājušas. Mums hokejistiem varētu teikt, ka Batņa skājas metiens. Kustās šobrīd Jelgavnieki. Un labi, Labijas un Dolas aploks. Piespēlga ar vārdu priekšu un izdodas lielo skaitlisko vairākumu realizēt Jelgavniekiem. Elegant Olaf aploka piespēlga. Šeit pārkārtojās ar vārtos arī Uldis Čalpa. Būtībā nokavēja šo iespēju laiku galā zaudēja Rīku. Spēlē Cipras. Tagad jau Mogo savā uzbrukumā piespēle un arī pazem vārtu pārlikņa. Nu, lieliski nospēlē tagad Mogo pret. Kā nu? Šeit Ciprus dodas priekš, apspēlē ar nērto no Izlāpstiņas puses arī uzmet. Un otrā virzienā jau pret uzbrukums prūs Sozoliņam un Ozoliņš trāp. Labi izspēlē tagad momentu, Mogo izcili izspēli un skaistā veidā gūti vārti Ozišam. Vairākas piespēles, vairākas precīzes piespēles un beigās jau tūkšos vārtos met Ozoliņš. Atvairi Norvojš, lūk jau pretējā virzienā. Komandas skrien tur gan... Nu jā, tā ir izcila tehnika un rezultāts 1-1. Nu, visu cieņu, Rudolfs Builis. Nu, te ir kaut kas līdzīgs. Nu, teicam, nospēlē Rudolfs Builis. Noteikti viena no top vārtiem šajā kārtā tie būs. Un beigās arī...